Katru otro pavasari jau ierasts, ka Kuldīga kļūst par čēles spēles galvaspilsētu. Te notiek Kārļa Davīdova starptautiskais čēlistu konkurss. Šogad piedalījās 31 dalībnieks no 9 valstīm. Pārbaudījums notiek vairākās vecuma grupās, no tāda, ka čēli rokās turējis vien pāris gadu līdz pa 27 gadu vecumam. Konkursa programma nav no vieglākajām, tāpēc te sabrauc labākie no labākajiem. Man viens otrs kolēģis Rīgā pārmet. Nu, ko tu salikusi tik sarežģīta programma, es teicu, mīļa, bet tas būs nopietns konkurss. Tas būs tāds konkurss, kas būs tāda, nu, ka viena kāpnīta uz lielajiem konkursiem. Nu, es orientējos, protams, uz Čaikovskas konkursu. Švakie nevar šeit būt. Jāparāda pilnīgi visas kvalitātes. Tehnika, labs skanējums, stila izpratne, izturība un arī, protams, stipriem nerviem jābūt, lai to visu izturētu un milzīgām darbspējām. Jā, un šīs meitenes man ir tās, kas pierādīja, ka viņas prot strādāt. Man nevisai gribējās spēlēt, es nevarēju sev piespiest, taču man palīdzēja mamma gatavoties. Un patiesībā, pateicoties mammai, es spēlēju tās daudzās stundas, un arī tas darbs, nu, vajadzēja ļoti daudz darba, lai uzvarētu. Konkursa programmā obligāti iekļaut arī Kārļa Davīdova un Johana Sebastiana Baha skaņdarbi. Par to labāko izpildījumu jau tradicionāli tiek pasniegtas balvas. Vislabāk sev parādīt Baha skaņdarbi interpretācijā izdevās Helgai Lukševicai no Latvijas, savukārt Davīdovu Līh Su Man Poa no Spānijas. Viņš ir arī B grupas uzvarētājs. Šī ir pirmā reize, kad piedalos starptautiskā konkursā. Sagatavoties nebija viegli, jābūt lielai pašdisciplīnai un daudz jāspēlē. Līmenis konkursam ir ļoti augsts. Nebija arī tik bieži uzstājies publikas priekšā. 5 reizes 4 dienās. Šī uzvara ir ļoti labs ieraksts manā CV. Atkal mums bija zvaigznes. Tas bija no Francijas. Čelists pasakaits 20. 3 gadiņi viņam, slaids, smuks, šarmants, ir pasakaini labi spēlē, ir gatavs mūzīķis, saprotiet, un tāpēc mēs viņam iedevām pirmo vietu, un otro vietu mēs nedevām nevienam, tāpēc, ka viņš bija divu galvu augstāk par citiem, jā, viņš ir zvaigzni. Te ir ļoti labs līmenis, interesanti ir satikties ar dažādu vecumu dalībniekiem un redzēt izaugsmu. Tāpat te ir lieliski iespēja spēlēt daudz skaņdarbu, satikt cilvēkus, piemēram, spēlēt kopā ar orķestru. Esmu pirmo reizi Latvijā, bet Kuldīga ir lieliski vieta konkursam, jo pie skaistās dabas var lieliski atpūsties pēc smagā darba. Labi konkursā startēja arī kuldīdznieks Jūris Kļaviņš, kurš šobrīd turpina mācības Ventspils mūzikas vidusskolā. B grupā viņam 2. vieta. Arī tīri morāli tas prasa tādu enerģiju un koncentrēšanos diezgan daudz. Visgrūtāk man ir kā to klasisko, jo tas ir tik sentajā un tur vajag tādu emocionālo un tehnisko brīvību. Kas romantiskajā mūzikā tu vienkārši plūst ar to visu, bet klasiskajā tur jābūt tāda īpaši graciozuma. Kā iet ar pašu Davīdovu spēlēšanu?
Davīds ļoti jauks, viņš runā caur savu mūziku ļoti daudz. Neviens vien no pedagogiem atzina, ka konkurss ir lielisks Kārļa Davīda čēles skolas turpinātājs. Pamatā ir profesionāls darbs no paša sākuma, kad tu paņem rokā čēli, ja? Un to es vienmēr izvirzīju sev pa mērķi, panākt, lai bērns tur paliek rokas pie čēla, lai viņš pareizi velk lociņu, lai viņš pareizi veido frāzi, lai viņš pareizi veido dinamiku, lai viņš pareizi kustīt pirkstiņus, jā, ļoti svarīgi, jā, nu, ļoti daudz tehniski elementi, jā, tas ir tāds kompleks, un pateicoties Davīda konkursam, tie bērni, nu, aktīvi cenšas panākt to rezultātu, jā. Lai konkursantu sniegums būtu pieejams plašākai publikai, tad tiek rīkot arī koncerti, viens no tiem par godu Kārlim Davīdovam, kurā tiek vairāk arī par viņu pastāstīts. Viņi vispār iepazīst viņu Dailradu, bet nu tā, lai par viņu pašu, jo ļoti bieži jau mūziķi spēlē, viņi tā īsti par to cilvēku tā kā nezin. Un tad tas dažkārt ir arī viņiem pašiem, viņus ieinteresē, un tad viņi jautā vēl vairāk un tā. Konkursa noslēguma koncertā dalībnieks spēlēja kopā ar Liepājas simfonisko orķestri. Šis festivāls varētu būt kā tāds sākums tālākajam radošajam ceļam un ka varbūt tāds mazās zvaigznītes, kas uzmirds šeit šodien mūsu festivālā, ar laiku pārvērtīsies lielās pasaules zvaigznēs. Konkursu organizē Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skola sadarbībā ar Kuldīgas novada pašvaldību un Liepājas simfonisko orķestri. Balvu fonds šogad bija 4000 latu. Organizatori priecīgi ar katru reizi konkursu kļūst arvien populārāks, tomēr atzīst, ka jauga arī pašiem līdzi. Ļoti ir nepieciešama tieši materiāla tehniskā bāze, jo paliek par šauru mūzikas skolas telpas. Tik daudz interesanti, ja kādreiz, teiksim, uz konkursu 1., 2., 3. kārtu atnāca tikai tiešām specifiski interesanti, kam tas pat tiešām interesēja, tad tagad jau ir tik ļoti daudz līdzjutēji. Tagad dalībniekiem jau izveidoja savi atbalstītāji un klausītāji, un mums vienkārši telpas kļūst par maz. Tad, kad bija labāk finansiālā situācija, mums noslēgumā bija divi koncerti, viens Kuldīgā, viens Rīgā. Katrā ziņā šī tradīcija arī ir jāatjauno un jārod finansējums, lai mēs varētu arī otru koncertu parādīt Rīgā plašākai publikai. Davīda vārdā nosauktais starptautiskais čēlistu konkurss Kuldīgā pirmoreiz notika 2000. Gadā. Tas iedimināts, lai godinātu 1838. Gadā Kuldīgā dzimušā krievu čēles skolas izpildītāja mākslas pamatlicēja Kārļa Davīda piemiņu. Jau Benefeldalans Peršavits, Skrundas televīzija.